Sveicināti Delfi skatītāji. Ētra raidījums kāpēc. Ir pagājusi diennakts, kopš Krievija sāka militāro uzbrukumu Ukrainai. Analizēsim pēdējos notikumus, spriedīsim, cik tālu ies Vladimirs Putins un vai pasaules to starp Rietumu un Latvijas reakcija ir pietiekoša. Tulīt par šo visu ar raidījumu viesiem. Un mūsu šodienas viesi ir Elīna Langi, Ivona Tamišvili, NATO strateģiskās komunikācijas centra vecākā eksperta. Sveiki! Labdien! Juris Čiploks, Rīgas Tehniskās Bien. Universitātes aizsardzības un militāro tehnoloģiju pētījumu centra vadītais. Mārtiņš Vargulis, Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks. Sveiki! Sveiki! Un arī uz īsu brīdi gan ir pievienojies Delfi ārzemju nodaļas žurnālists Andris Kārkluvalks. Sveiki! Vēlāk attālināti mēs pievienosimies arī politiķiem, būs iekšlietu ministri Marija Golubeva, ārlietu ministrijas pārstāve, arī saskaņas līderis Jānis Rubanovičs, bet sākumā runāsim par pēdējām ziņām no Kijevas. Šobrīd ir zināms, ka Krievijas karaspēki ir redzēti Kijevas ielās, Ukrainā vispārēja mobilizācija, un jautājums ir Andrim, kas ir galvenais no tā, kas pēdējās stundās ir noticis? Kurā posmā šajā kārā šobrīd Eiropa atrodas? Šobrīd tas, ko mēs redzam, ir tāds joprojām zibens kārs pazīmes. Ir redzams, ka Krievijas spēki mēģina pēc iespējas ātrāk paņemt pašu galveno komandu punktu. Tas būtu Kijeva. Tas, ko mēs redzam šobrīd pēdējās stundās, ir dažādi diversantu uzbrukumi. Iebrukumi Kijevas atsevišķos rajonos, tieši runa pa Ziemeļa rajonu, kur esot atsevišķi spēki paņēmuši Ukraiņu karavīru transportu un apģērbu un mēģinājuši iebrukt. Viņi ir apstādināti un iznīcināti, tāda jaunākā informācija. Ir bijuši vēl informācija par diversijām, izskanējis, ka valdības rajonā, varbūt vēl kaut kur, jāskatās ļoti uzmanīgi, kas no tā ir patiesība un kas ir varbūt vilts informācija, lai radītu papildus haosu, jo haoss ir vēl viena lieta, kas uzbrucējiem palīdz tā kā sagraut aizstāvēšanos. Un tas, ko mēs varam redzēt, visu šo laiku ir arī paralēli sauzemes kustība pa diviem ceļiem no Černihivas un no Černobiļas rajona puses. Pamazām tiek tā kā Krievijas spēki cērt ceļu uz Kijevu, tas viņiem neizdodas acīm redzami tik ātri, kā tas iespējams bija paredzēts. Tāpat ir Hostomejas lidosta. Tiek kontrolēti, kā es saprotu, bet lidlauks nav izmantojams un attiecīgi. Tas sākotnēji ir desants. Izskatās, ka ir ieradies Gomeļā, Baltkrievijā un dodas pa sauzemi uz Kijevu. Tad šobrīd mēs arī varam paskatīties vienu no video, kas Ukrainas ziņu aģentūra Unian publicēja. Tur ir redzams, kā tiek apgalvots vietējie iedzīvotāji uzņemts kadrs, kur iespējams, tas ir Krievijas tanks, kas ir redzams Kijevas ielās, bet nu Kijeva nav ieņemta. Tas ir tikai Kijeva nav ieņemta, ir atsevišķie te video atsevišķie gadījumi un arī pēc tam ir bijuši, kā bija šis video un jau nedaudz vēlāk bija video, ka šajā vietā situācija kontrolēja Ukrainas spēku. Kāds ir šobrīd mērķis? Un tas ir jautājums visiem viesiem, gan Andrim, gan visiem pārējiem. Ko šobrīd Krievijas armija mēģina panākt? Ieņemt valdības ēkas, nomest valdību? Kas ir tas šobrīd strateģiskais? No, tad militārs strateģiskais, radīt apjukumu, bailes, radīt strateģisko neziņu par to, kas notiek dažādās pilsētās, reģionos. Un tie militārie spēki, kas šobrīd ir, viņi pāriet tādā partizāna kara darbībā. Ko tas nozīmē? Ka
dažādos reģionos vietās vienlaicīgi tiek testētas konkrēto lokālo vienību spējas. Tas, kas ir noticis šīs nakts laikā, jāatzīst un tā informācija, kas arī pienāk no Ukrainas, ka Ukrainas darbība ir bijusi pietiekami sekmīga, vairākas no strateģiskām vietām ir atgūtas vai atcisti šie separatiskie Krievijas spēki. Un zināmā mērā ir radīts tāds pretrieciens. Strateģiski, ja mēs šobrīd skatāmies, es domāju, tas pamatmērķis ir radīt pastāvošās valsts, valdības Ukrainā darboties nespēju. Vai citiem viesiem ir komentāri, jo nu, viena no satraucošām ziņām, kas naktī, es domāju, ka daudzus arī skatītājus atturē no došanās miegā bija tieši ziņa par to, ka Černobiļas atomelektrostancija ir Krievijas karaspēka kontrolē un pagaidām viss ir kārtībā, vai šīs ir tāds aspekts, par kuram ir jāpievērš uzmanība turpmāk? Krievijas armijai Ukrainā ir viens vienīgs mērķis. Nostabilizēt Puķinu varu Krievijā. Tas, ko es esmu redzējis no Krievijas kanāliem, tur no žurnālistiem, kuri tiek intervēti Ukrainas kanālu, ir tas, ka 80% Krievijas tautas atbalsta šobrīd Puķinu. Mēs redzam, protams, tur protestu, demonstrācijas, vēl kaut ko, bet pamat masa atbalsta. Tātad viņi savu mērķi pirmo ir sasnieguši. Tas ir strateģiskais. Taktiskie mērķi, nu jā, nu, protams, galvaspilsēta, karoks pacelts tur rada sēkā un viss pareizi. Nu, tas ir ļoti lētas kino klišejas. Un saprotiet vienu, nu, Krievija varbūt jau šobrīd ir paziņojusi, ka viņa ir ieņēmusi Kijevu. Tie cilvēki tajā robežas pusē, viņi dzīvo pavisam citā realitātē. Kurai nav nekā kopīga ar to, kas notiek šeit un kas notiek reālā vidē. Un tas jau tika kultivēts no 2000, es nezinu, tur 4. 6. Gada. Skaisties seriāli, pavisam citas ziņas, ko viņi raida. Mēs, protams, te cīnījāmies ar tiem Krievijas kanāliem, kas tur nepatiesās ziņas. Tie ir eksporta kanāli. Mēs neredzējām to, kas tika barots Krievu tautai iekšā. Tā ir alternatīva realitāte. Tie cilvēki nesaprot, kas notiek. Nu, tagad mērķis ir sasniegts. Nu, jā, nu, iebruktu fašisti, viņi tur cīnās, tūlīt karogu pacels, nu, viss skaisti, kino. Līdz brīdim, kamēr pienāks cinka zārki, tad būs par vēlu jau domāt. Jā, paldies, es laikam. Nu, man šķiet, ka prezidents Putins tajā savā uzrunā, kur viņš paziņoja par kara sākumu faktiski, viņš pateica, ka divi lielie mērķi Krievijai ir Ukrainas demilitarizācija, kas būtībā nozīmē ko? Nu, ka Ukraina tātad nekādā veidā nepievienosies nekādai militārai aliansei. Un otra lieta – denacifikācija, kas būtībā nozīmē, tātad Krievija uzskata šobrīd, šābrīdējo Kijevas režīmu par nacistisku, tātad režīmu nomaiņa un arī attiecīgi režīmu atbalstītāju, kaut kāda veida neutralizēšana, likvidēšana, tiesāšana, apcietināšana vienalga. Lai sasniegtu šos divus mērķus, skaidrs, ka ir jābūt kontrolē par Kijevu. Savādāk to nav iespējams izdarīt. Bet nu šobrīd kontrolas par Kijevu nav, un pirms mēs no Andra atvadāmies, ja viņam ir jādodas turpmāk ziņot un sekot līdz notikumiem, ziņot Delfī lasītājiem teksta tiešraidē, bet kam mums būtu jāpievērš uzmanību turpmāk? Kādiem atslēgas vārdiem vai kādiem notikumiem, lai saprastu, kas notiek šodien, piemēram? Ļoti jāskatās pārbaudīt, atkārtot pārbaudīt visu informāciju savotu, jo, kā es minēju, tas, kas izskan, kas ir ieņemts, nevienmēr nozīmē ieņemts. Tāpat mums jāskatās ir līdz, ka Kijevas ieņemšana tas ir tāds labsraksts redziens, vai tas nozīmē šo karogu pacelšanu, vai tas patiešām partizānu karš, jo ko nozīmē režīma maiņa un režīma atbalstītāja esošā demokrātiski ievēlēt sistēmu. Tātad atbalstītāji praktiski katrs, kurš iet pa ielu Kijevā šobrīd. Tā ka mums, es domāju, ka Kijevas ieņemšana tikai karogu pacelšana nebūs uzvara Krievijas pusē.
Labi, tad sekosim Delfi tiešraidē, kur ir pārbaudīti avoti un zināsim, tad, kas tālāk notiek. Ja mums nav skaidrs par avotiem, mēs to uzreiz norādam. Jā. Tātad esam atklāti un ziņojam par to, ko mēs zinām un ko mēs nezinām šobrīd. Un es gribēju pirms turpināt ar viesiem diskusiju noskatīties kopā video, ko mēs bijām sagatavojuši, kur ir paskaidrots, kā kopumā attīstījās Krievijas agresija pret Ukrainu, jo tas notiek jau gadiem ilgi, un tādu nelielu atgādinājumu mēs esam sagatavojuši. 2013. Gada nogalē Ukraiņi izgāja ielās protestējot pret tā brīža prezidenta Viktora Janukoviča centieniem tuvināties Krievijai, nevis Eiropas vērtībām. Euromaidan protestus mēģināja apspiest ar varu, bojā gāja vairāk nekā 100 cilvēku. Februārī Krīmas pussalā saka parādīties tās augtie zaļie cilvēciņi jeb Krievijas armijas militāra personas un notika tas augtais referendums par Krīmas pievienošanu Krievijai. Līdzīgu scenāriju Krievija 2014. Gadā iztenoja arī Ukrainas austrumu reģionos, kur prokremliskie kaujinieki apgalvoja, ka cīnās par Ukrainas neatkarību no Kijevas un nodibināja pašpasludinātas tās augtas Tautas republikas. Regulāras apšaudes šajā reģionā notikušas visu šo 8 gadu garumā par spīti centieniem uz pamieru Minskas vienošanām. Bojā gājuši vairāk nekā 14 tūkstoši cilvēku. Tikmēr Ukraina turpinājusi savus centienus tuvināties Eiropas Savienībai un NATO. Krievija, aizbildinoties ar mācībām, jau pērn pavasarī pakāpeniski sāk pulcēt karaspēku pie Ukrainas robežām. Pērn decembra vidū Maskava pieprasīja ASV un NATO drošības garantijas, ne tikai neuzņemt jaunas dalību valstis, bet tajā skaitā arī Ukrainu, arī atvilkt vecāko dalību valstu spēkus no to valstu teritorijas, kuras alianse iestājās pēc 1997. Gada. Līdz februāra nogalē Krievija pie Ukrainas robežas savilkusi teju 200 tūkstošus karavīru, tostarp 30 tūkstoši izvietoti Baltkrievijā. 21. Februārī Putins pavēstīja, ka Krievija atzīst Luhanskas un Doņeckas neatkarību, bet jau 22. Februārī separatisko reģionu līderi Putinam lūdza Krievijas spēku palīdzību, lai citāds palīdzētu atvairīt Ukrainas bruņoto spēku agresiju. 24. Februārī Putins sāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Krievija un Baltkrievija sapulcētie militārie spēki sāka iebrukumu kaimiņu valstī. Notiekošais pārsteidz pat pesimistiskākus ekspertus. Tik tādas prognozes, ka Krievijas armija ienāktu vai parādītos Kīvā, tiešām nevarēja dzirdēt pat pirms dažām dienām. Un tas, ko es gribu ekspertiem pajautāt, Čiplo kungs jau ir iezīmējis šo domu, vai jebkādā veidā racionāli var izskaidrot Putina darbības. Jo izskatās, ka eksperti līdz šim nevarēja. No mūsu racionalitātes perspektīvas vai tas, kā mēs to gribētu skaidrot, es domāju, ka to būtu grūti raksturot kā racionālu gājienu, bet šā laikā tas ir tikai tā patiesība, tas ir tas, ko Putins, viņa režīma, viņa propaganda visus šos gadus ir runājusi, un tas šobrīd ir pierādījies. Proti par to, ka 20. Gadsimta lielākā ģeopolitiskā katastrofa ir PSRS sabrukums par PSRS apvienošanu. Šī imperialistiskā runa, kas norādīja uz to, ka brīdī, kad pasaule domā 21. Gadsimta kategorijās, ir valsts līderis, kurš domā 19. Gadsimta kategorijās, kas izriet no ģeopolitiskās kartas, kas ir tiek izprasta savas teritorijas, savas interešu zonas pilnveidošanu, veicināšanu, ievedot karaspēku, tankus un tam līdzīgi. Līdz ar ko, tā ir viņa racionalitāte. Tā skaitā arī draudot ar kodolieročiem, ar jebkāda veida plašākām darbībām, ja tādas būs nepieciešams. Kas no mūsu perspektīvas, protams, netiek saprasts un šķiet, kā tas var būt 21. Gadsimtā, ka mēs šādā retorikā runājam, bet tas ir veids, kā šis cilvēks domā. Bet to draudu, kodolkara draudu, jūs saklausījat viņu teiktajā? Kodolkara elements Krievijas militārajā doktrīnā ir bijis klātesošs vienmēr. Ja mēs varam atgriezties pie tā slavenās Gerasimova doktrīnas, kur no pirmajām stadijām kodol vēstījumi tiek īstenoti, lai atturētu
tālāk no pārējos rietumus, no jebkāda veida darbības. Proti, ja jūs kaut ko šeit darīsiet, proti Ukrainā, kas ir tiek uzskatīts kā mūsu interešu zona, atcerieties, ka mums ir kodolieroči. Un atkal šis ir šis jautājums, par ko jūs uzdodat, par racionalitāti. Vai mēs tiešām izslēdzam, ka mēs nenonākam vai nenotrīc roka vai netiek pielietoti kodolieroči. Atcerēsimies, ka kodolieroči ne tikai strateģiskie, bet arī taktiskie, kas var tiek īstenoti. Ja? Un kas, protams, atkal var eskalēt vēl tālāk līdz pat strateģiskai katastrofai šo konfliktu. Tāpēc šis jautājums par racionalitāti vai tas, kā mēs skatāmies un tas, kā pretinieks skatās, tās ir divas dažādas pasaules šobrīd. Par tiem taktiskiem kodolieročiem jūs varat īsi paskaidrot, kas tas ir, varbūt ne visiem ir sarkotams. Taktiskie kodolieroči proti vienkārši izsakoties tas apjoms vai tas mērogs, ko konkrētais ierocis var radīt, nu, tiksim, sekas. Vai nu tā ir viena pilsēta, valsts vai pat reģions, ja, nu, atkarībā no tā, cik strateģiski ir šie ieroči. Bet tā ir katastrofa, ja tajā brīdī šāda darbība tiek pielietota, tas automātiski nozīmē, ka pretējā puse un šajā gadījumā NATO kā militāra, kā kodola alianse noteikti reaģēt, un tas tikai eskalētu, kas nozīmē, ka mēs nonākam līdz lielai ģeopolitiskai katastrofai, pasaules katastrofai kopumā. Līdz ar ko it kā vienmēr min šos taktiskos kodolieročus, bet automātiski saprotot, ka tā var būt plaša mēroga eskalācija. Ko saka pārējie viesi, vai šīs ir Putinam uz galda, vai viņa mapītē, kur ir scenāriji, šīs tur ir? Nu, viņš jau teica, ka viņa mapītē ir absolūti visi scenāriji, vajadzīgie lēmumi jau ir iepriekš saskaņoti un pieņemti, un atliek viņus tikai īstenot. Tā kā katrā ziņā, es domāju, šādu iespēju noteikti nevajadzētu izslēgt. Nu, tā nu nav, ka Puķins ir nesaprotams. Viņš ir personīgi man pilnīgi saprotams. Viņš ir mācījies vienā laikā ar mani. Mācījies vienu un to pašu priekšmetu, ko sauc par zinātnisko komunismu. Nu, lasiet, ko saka tā, klasiķi. Lasiet Mein Kampf, tur viss ir uzrakstīts. Viņš darbojās tieši pēc tā scenārija, kas tur ir uzrakstīts priekšā. Tur nekā jauna nav. Un saprotiet vienu. Viņš grib ieiet vēsturē. Viņš jau ir vēsturē tagad ar Krīmu, ar Donbasu. Tas vēl neko nenozīmē. Viņa izpratnē ieiet vēsturē, tas nozīmē radīt maksimāli lietu un līķu kalnu. Un viņam ir viena alga, tie ir Krievi, Ukraiņi, Baltkrievi, Latvieši, Lietuvieši. Tam kalnam ir jābūt pietiekam augstam, lai viņš tur augšā gozētos. Jo, nu, es domāju, ka jūs saprotiet vairāk vai mazāk, ar viņu ir cauri. Nu, viss. Nu, mums jau vairs nav jāspriež, kas notiks Ukrainā. Nu, tas būs Krievijas zaudējums, vai tas notiks pēc mēneša vai pēc gada. Tas ir viņu zaudējums, tā ir, nu, kā lai saka, pazemojums nacionālais, kas būs. Tā ir sasista sila, pie kura viņi sēdēs, tā ir sagrauta ekonomika. Tas ir viss. Šajā gadījumā jautājums ir viens. Tas, kā ar Krieviju cauri, tas ir viennozīmīgi. Kas notiks ar Eiropas Savienību? Man šeit, ka tur ir tas elements, ka Eiropā karš un pasaulē nedod Dievs kodolkarš. Tās ir nu, tādas aizliegtās tēmas. Visiem ir skaidrs, ka tas ir pats pēdējais, pie kā mēs gribētu nonākt. Savukārt no tā, kā ir rīkojusies Krievijas federācija, un kāda ir bijis šī retorika, tas viss ir gājis tikai vienā virzienā, jo mēs atceramies jau, ka Kiseļevs mums jau 14. Gadā stāstīja par to, kā dažās minūtēs var savienotās valsts pārvēst radioaktīvojos pelnos. Tātad tur ir šīs divas pilnīgi pretējās pasaules uztvers, un ja rietumi, teiksim, demokrātiskie darīs visu, lai nenonāktu līdz militāram konfliktam un nedod Dievs vēl šai eskalācijai ar atomieročiem, tad no Krievijas puses mēs šādas zīmes, teiksim, neredzam. Līdz ar ko tur ir jāsaprot, ka nu, tā attieksme un tā loģika ir pilnīgi cita. Tas, ko man šķiet ir svarīgi arī apspriest, vai Vladimirs Putins apstāsies Ukrainas ietvaros, vai viņa ambīcijas ir plašākas, un te es gribu parādīt nelielu interviju fragmentu, kas izskanēja vakar kolēģiem Latvijas televīzijā ētrā. Ārlietu ministrs Edgars Sinkevičs ir izteicies par to, kas notiks, ja Putinu šobrīd neapturēs.
Bet mana pārliecība ir absolūti stingra. Ja šobrīd Krievija netiks attiecīgi apturēt visiem līdzekļiem, tad Krievija neapstāsies. Jā, mēs esam drošībā. Jā, mums ir NATO 5. Pants. Jā, mēs esam Eiropas Savienībā. Bet vēl ir Kazahstāna, vēl ir Moldova, vēl ir Kaukās, tātad Gruzija, kaut kur arī Azerbaidžāna. Realistisks scenārijs arī? Jūsu prāt. Es tieši vakar ar šo nodarbojos, prātojot pie sevis, nu, tā kā, ko es darītu, ja es būtu Vladimirs Putins šobrīd. Un, piemēram, mums ir brīnišķīgs Gruzijai ārkārtīgi svarīgs gan ekonomisks, gan militārs strateģisks objekts Anaklijas dziļjūras osta. Un tā atrodas tikai dažus kilometrus no okupētās Abhāzijas robežas. Un pie šobrīd notiekošā, nu, piemēram, kāpēc gan pie vienām sāpēm skandāls tāpat ir, kāpēc nepabīdīt robežu vēl pa dažiem kilometriem, kas tāpat katru gadu tiek darīts. Es domāju, ka nu, tiešām uz šo ir jāskatās plašāk, jo arī skaidrs jau tagad ir tas, kad Ukrainā šis neapstāsies pie Luganskas un Doņeckas. Nu, tad, jau, kāpēc, jau, jau ka neapstājies. Jā. Jā, tieši tā. Gruzija, Azerbaidžāna, Armēnija, Moldova, varbūt nākamās valsts, nu, tas, kas jau šobrīd ir jāatzīst, Baltkrievija ir zaudējusi savu suverenitāti, neatkarību. Tā, tas, cik viegli, ātri caur Baltkrieviju tika nosūtīti spēki uz Ukrainas robežu, tas liecina par to, ka tās pozīcijas pilnībā atdodas, un to, ko teiks Kremlī, tās uzreiz tiks īstenotas. Es teiktu, pats galvenais jautājums šobrīd ir, vai tas apstāsies, un šī apetīte nav testēt vienā brīdī arī NATO. Un līdz ar ko tieši tāpēc šajā brīdī skaidri vēstījumi, kas izpaužās kā darbos, tā arī vārdos, ir ļoti svarīgi stingri nosodot un arī nu, stiprinot mūsu Baltijas valstu un vispār austrumu flanga robežu. Tas ir ļoti svarīgi, jo Kremlis un īpaši Vladimirs Putins saprot spēku un varas pozīcijas. Parādot spēku, tas ir vienīgais veids, ka jūs varat atturēt šādu pretinieku. Par rietumu un visas pasaules atbildi mēs noteikti runāsim mazliet vēlāk, bet pirms mēs pievērsīsimies šim tematam, es gribēju noslēgt to Krievijas iekšpolitikas sadaļu. Un daudziem šobrīd ir jautājums, vai Putinu neapturēs viņa tauta, jo Čiplo kungs pieminēja nozombētos Krievijas propagandas kanālu skatītājs, arī tagad nesen tā saukto LNR un DNR atzīšanu pēc oficiālajiem datiem ir atbalstījuši 73% Krievijas pilsoņu, bet mēs esam pirms raidījumu parunājuši ar mediju Medūza galveno redaktoru Galinu Ķimčenko un prasījām viņai, vai viņa uzticās šīm aptaujām, vai tiešām Krievijas pilsoņi atbalsta Putina rīcību. Un lūk, ko viņa teica. Если этот опрос проводится очно, представляете, что вы сидите дома, раздается звонок в дверь, и там стоят два или три человека с папочками, которые знают ваш адрес, которые знают, как вас зовут. И задают вам вопрос, вы за Путина или против? Что вы предпочтете сказать? Да, и захлопнуть дверь, чтобы просто забыть. Потом за последнее время репрессии в России действительно очень расширились. Людей задерживают по самым выдуманным поводам. Mēs varam arī, jā, lūdzu, es gribētu komentēt. Es uzreiz daudz analīti to norāda, un es tam slēgtos piekrist, ka lielākā atturēšana šobrīd notiktu tajā brīdī, ja Maskavā lielākajās Krievijas pilsētās būtu ļoti plaša mēroga protesti, sāktos iekšējā nu, pretruna valstī proti. Šis ir laiks Krievijas inteliģencei. Laiks, kurš nu, parādīs, kurš ir kurā pusē. Redzam, sociālajos tīklos pāris ir sākuši izteikties. Tie, kas pirms tam nav izteikušies aktieri, režisori, mūziķi, komiķi un tā tālāk, kuri baidījušies no tā, par ko šajā video stāsta. Bet tas jautājums tieši tā, nu, tā bumba ir šīs inteliģences šo līderu, sabiedrības līderu, tiem, kad uzticās, pusē, vai viņi spēs pakļaut vai paķertais? Mums ir bijis, Mārtiņki, tikpat labi tikko Baltkrievijas piemērs. Jā, nu tādi protesti tādā mērogā vēl nebija redzēti. Un kas notika? Baltkrievi, nu, es piekrītu ar militāru spēku
fenomenāli, bet tika tāda veida protesti, diezgan brutālā veidā apturēti, bet nu, es domāju, ja Krievijā tas tiešām ir plaša mēroga, un tas ir sabiedrības jautājums, kā šobrīd sabiedrība reaģēs. Vakardienas protesti par to diemžēl neliecināja, lai gan nevar teikt, ka mazskaitlīgi, bet no otras puses diezgan efektīvā rīcība arī no militārās policijas perspektīvas ļoti ātri tos mazināja. Mēs varam paskatīties, mums ir viens sagatavots video, kur tāds pārskats par to, kā tie protesti izskatījās ir. Varbūt no redzīs. Gandrīz 2000 aizturēto 55 pilsētās. Jautājums, ko Krievijas pilsoņi vēl tagad varētu darīt? Viņi lūk mēģina. Es tikai gribētu piebilst vienu interesantu detaļu, ka šeit mēs redzam 100 reizes vairāk cilvēkus nekā to, ko Krievijas televīzija rādīja par prieka iznācienu šajās okupētajās teritorijās Donbasā konkrēti. Čiplokungs, tas jūs nepārliecina? Jūs saprotiet, inteliģence, nu cik tad viņa tur ir, Krievijā vairs palicis. Otrs... Nu, atgriezīsimies pie marksismu klāseņķiem. Izlasiet darbu par sīko tautu nacionālismu un lielkrievu šovinismu, un jums viss ir skaidrs. Saprotiet, protesti šobrīd, tas ir cilvēku dvēseles kliedziens, tie, kuri nevarēja klusēt. Šie protesti neko nevar mainīt. Viņiem ir jālasa tas Ļeņina darbs, kas saucās valsts un revolūcija, kur ir uzrakstīts punkts 1, punkts 2, Punkts 3, kā tiek mainīta valsts vara. Un tas ir tas, ko neizdarīja Baltkrievi. Viņi novilka tenis čībiņus un uzkāpa klusu mierīgus ķeblīšu, lai pavicinātu karodziņus. Un viņus paņēma varu nevienam nedod. Vara ir jāpaņem. Un Krievijā šobrīd nav. Es neredzu nevienu, kas šo varu varētu paņemt. Kas šos cilvēkus varētu pazalīt. Kas varētu iedot viņiem jaunu nacionālo ideju. Diemžēl. Krievijas politologi gan dažreiz min, ka tas, kas varu varētu paņemt, ir tā elite, tā biznesa elite, oligarhi, neapmierinātie vietējie, kaut kādi valdnieki, kas ap Putinu ir sapulcējušies. Un parasti tiek uzskatīts, ka tas, kas viņus var pārliecināt, ir starptautiskas sankcijas. Tāpēc tagad mēs turpināsim runāt un runāsim par pasaules rietumu atbildi, vai sankcijas ir pietiekošas un ko varētu vēl darīt. Mums attālināti ir pievienojusies Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica, un pirms mēs runājam par sankcijām, es gribēju uzdot jautājumu par to, kas šobrīd notiek ar Latvijas valsts piederīgiem Ukrainā, Kīvā. Ir ziņas, ka cilvēki mēģina atrast ceļus, kā izkļūt no valsts, no pilsētas. Ko dara Ārlietu ministrija šajās minūtēs, šajās stundās, kas notiek? Labdien, šobrīd Ļivā mūsu šais konsulārās palīdzības punktā ir ieradušies jau aptuveni 10 Latvijas valsts piederīgie. Ir pateikts, ka pulksten 6:00 rīt no rīta būs pirmais autobuss atpakaļ uz Latviju. Šis konsulārās palīdzības punkts atrodas viesnīcā, kuru arī esam rezervējuši mūsu valsts piederīgo vajadzībām, līdz ar to cilvēkiem tur būs iespējams līdz rītam tad palikt, atpūsties un sagaidīt šo te autobusu un arī vēl citu valsts piederīgo nokļūšanu līdz šim tikšanās punktam. Vēl vairāk cilvēki joprojām ir ceļā no Kijevas uz Ļvivu. Tas prasa ilgu laiku, satiksme ir apgrūtināta, lēna, tāpat tās arī papildus grūtības rada tas, ka ir nepieciešams iegūt degvielu, kas dažās benzīntankos jau beidzas.
Un atkal sagaidīt iespēju uzpildīt automašīnu. Sakā, nu, praktiski tas prasa ļoti daudz stundas nokļūt šobrīd no Kievas līdz Gvivai. Kopumā mums ir ziņas, ka ir joprojām vairāki vēl cilvēki, kas dodas uz Lvivu. Ir vairāki cilvēki, kas saviem spēkiem ir izkļuvuši no Ukrainas. Un joprojām ir arī vairāki cilvēki, kuri ir pateikuši, ka uzskata, ka paliks tur uz vietas un ka viņiem konsulārā palīdzība nav nepieciešama. Mūsu ļoti saulaicīgā prognozēšana, ka var būt šāda ļoti kritiska krīze, ir nodrošinājusi to, ka mēs esam izveidojuši konsulārās palīdzības punktu, kur ir iespēja sniegt arī izmitināšanu mūsu valsts piederīgajiem un sniegt maksimālo atbalstu. Un visus aicinu tiešām piefiksēt šo adresi, kas ir Lvivā, tātad tuvumā 17. Paststacijai, kas ir tāds orientieris, pēc kā var atrast, jo ir jārēķinās, ka jebkurā brīdī var turpināties vai uz ilgāku laiku pārtrūkt mobilo un internetu sakaru. Vai ir zināms par Latvijas valstspiederīgiem Kievā, kas vai citās pilsētās, kas grib izkļūt, bet viņiem nav nekādu iespēju, ne mašīnas, ne transporta, nekā, un ko ar viņiem, kā viņiem palīdz Latvijas valsts? Tie cilvēki, kas mums ir sazinājušies, nu meklē šobrīd pašu iespējas nokļūt līdz Lvivai. Man uz šo brīdi nav informācija, ka kādam būtu kritiska situācija ar teiksim, šajā jomā. Vienlaikus mēs esam jau teikuši, ka mēs nevaram nodrošināt satiksmi līdz Lvivai šo transportu. Un ir jāsaka, ka nu, mēs tiešām ļoti uzstājīgi, pat jau divu nedēļu garumā informējām mūsu pilsoņus, četreiz sūtījām īziņas, mudinot pamest Ukrainu. Daži cilvēki uzklausīja, daži vēl dienu pirms šīs kara sākuma nesaprata, kādēļ mēs viņus mudinām pamest Ukrainu, bet turpinām sniegt maksimālu atbalstu, cik vien iespējams. Un tad, tagad par sankcijām tikko ir pienākusi ziņa par to, ka ārlietu ministrs ir paziņojis, ka tiek gatavota trešā sankciju pakete un ka Krievija ir veikusi kara noziegumu. Vai ir zināms, kas tajā trešajā sankciju paketē būs, jo šobrīd ir diezgan plašas šīs sankcijas, bet joprojām tur nav daži izlēmīgi soļi joprojām. Kas ir tajā trešajā paketē, vai mēs zinām? Tātad vakar nakt notika Eiropadomes sanāksme, valstu un valdību vadītāji vienojās politiski par šo sankciju paketi, kura iekļauj eksporta aizliegumus, plašas sankcijas finanšu sektorā, ierobežojums piekļūšanai finansēm arī bankas, sankcionēts arī privātpersonas. Tas un šī pakotne juridiski līdz galam ir jāapstiprina, un tas notiks šodien ārlietu padomes laikā, kas notiks 3:00 pēc Briseles laika, tātad 4:00 pēc Latvijas laika. Šajā pakotnē vēl nav tādas ierobežojumi, kā Krievijas atslēgšana, piemēram, no SWIFT, un līdz ar to arī Latvijas nostāja ir, un mūsu ārlietu ministrs turpinās uzstāt, ka jā, mums vajag spēt ātri pieņemt lēmumu šobrīd, līdz ar to ejam uz priekšu ar tiem jautājumiem, par ko ir vienprātība Eiropas Savienībā, bet nekavējoties strādājam uz vēl lielāku šo te sankciju paplašināšanu, padziļināšanu, vēl spēcīgākām un Krievijai sāpīgākām un arī tai skaitā SWIFT iekļaušanu. Nav nekāda pamata vēl kaut ko vairāk gaidīt, kad ir jau tik mežonīgi brutāli uzbrukumi, Kievai, Ukrainai ir civili iedzīvotāji gājuši bojā. Tas ir kara noziegums, ko šobrīd Krievija veic, un mums ir jāspēj pieņemt arī uzreiz jau nākošās vēl dziļākās, vēl sāpīgākās sankcijas. Tad šobrīd trešajā paketē Krievijas atslēgšana no starptautiskās norēķina sistēmas SWIFT nav, un es tā sapratu, ka arī sankcijas pret pašu Vladimiru Putinu, par kurām daudz runā, arī nav. SWIFT un sankcijas pret Putinu nav tajā šonakt apstiprinātajā. Es negribu, ka mēs netīšām saputrojamies numeroloģijā. Tātad šonakt akceptētajā un šodien ārlietu padomēs juridiski apstiprinājā pakotnē SWIFT nav, bet tas ir jautājums, kas kopā ar vēl citu tām papildu sankcijām mēs uzstājam, ka ir nekavējoties jāsagatavo un jāpieņem lēmumu tuvākajās dienās. Es redzu, ka visiem studijā jau ir komentāri padomā, ir emocionālas reakcijas uz šīm ziņām.
Nu jā, nu vakar, vēl vakar vakarā pēc ASV prezidenta paziņojuma par to, ka kādas sankcijas tiek ieviestas, bija skaidrs, ka Swifts netiek, tāpat arī pret Vladimiru Putinu attiecībā uz Swift, un šobrīd jau ekonomisti savā starpā diskutē, cik efektīvi, cik īstermiņa uzreiz rezultātu tas radītu, ka Krievija ir zināmas alternatīvas, bet nu, tas skaidrs, ka ievērojami apgrūtinātu Krievijas eksporta, importa, jebkāda veida biznesa attiecības. Drīzāk šajā jautājumā, ņemot vērā šos plānus un darbības un visu sagatavi, kas ir noticis Krievijas pusē, nu, tā sliktā ziņa, ka šobrīd ir grūti iedomāties sankcijas, ekonomiskās sankcijas, kas viņu atturētu no došanās līdz pat Kijevai. To sakot, es gribētu uzsvērt, ka jebkāda veida ekonomiskās sankcijas, kas ir starp rietumiem panāktas un kur ir vienošanās, tai skaitā arī Swift, es domāju, ka būtu nekavējoties jāievieš, jo ko vēl šajā brīdī sagaidīt, ja mēs redzam, ka Kijevā jau notiek apšaubes. Kas ir tas nākamais solis, respektīvi? Mēs pēc tam var diskutēt par to un skatīt, analizēt, cik tās ir tiešām, cik tā atslēgšana ir bijusi, bet ja ir analīze, kas liecina, ka tas būtiski ietekmētu Krievijas darbību un līdz ar ko arī Kremļa kalkulāciju, tad tas būtu jāizteno. Jā, nu... Mēs esam viensprāts, ka tiešām nav pamata vairs neko gaidīt, tie noziegumi ir brutāli, tad bet arī kas? Latvija tiešām uzstājuši šo nākamo soli. Un šobrīd redzot, cik neracionāls ir Putins un Krievijas agresija, visticamāk šis sankcijas solis viņus neapturēs, bet mums ir jāliek masīvas sankcijas arī uz Krievijas ekonomiku, lai bremzētu viņu militārā potenciālā attīstību un atjaunošanu un lai bremzētu Krievijas ekonomiku. Diemžēl mēs redzam, ka šī kritiskā situācija nebeigsies vienā dienā. Mums ir jāskatās arī uz tādu vidēju termiņu un ilgtermiņu pamatīgu ietekmi uz Krievijas ekonomisko un militārā potenciālu attīstības bremzēšanu. Jā, nu šajā kontekstā es tikai gribētu piebilst, ka, protams, viens no Putina mērķiem visu šos gadus ir bijis šķelt Eiropu. Un šis ir viens no tiem gadījumiem, kur mēs atkal redzam, ka, teiksim tā, jaunajām, tā saucamajām jaunajām un austrumu flanga Eiropas Savienības valstīm ir cits skatījums uz lietām un uz dzīvi, nekā tas ir dažām rietuma Eiropas valstīm. Tad pēc būtības sanāk, ka Krīma, Beļģiju, Itāliju, Austriju nav iemācījusi, ka kaut kas ir jādara. Un arī tas, kas tagad notiek, nevienam nav īsti palīdzējis saprast nu, to īsto situāciju, vai ne? Biedējošāk, nesadzirdējos pieminējot vārdu Vāciju. Jo vēl ne. Šobrīd izskan arī... Nu, tā neoficiālā informācija, kas ir bijusi šīm aizslēgtajām durvīm, proti sarunām, ka Vācija ir iebildusi pret šīm sankcijām. Redzam arī Lielbritānijas Brexit sekas, kur ir skaidrs uzstādījums no Lielbritānijas puses, ka nepieciešams būtu iet, un arī zināms nosodījums par to, ka Eiropas Savienība nepanāca šādu. Lielbritānija ir diezgan nozīmīga, ja viņi iesaldēja aktīvus lielākajām bankām, vēl 100 cilvēkus ir pielikusi pie šī saraksta sankcija. Tieši tā, un zinām šīs Londonas nu kā pilsētas piesaista ar Krievijas oligarhiem un vispār kopumā ar Lielbritānijas biržu. Tā kā tur, es domāju, ka cietīs, nu, nevar arī, nu, tiksim, nenovērtēt jau tās sankcijas, kas šobrīd tiek ieviestas pret divām lielākajām, nu, vairākām, bet tai skaitā divām lielākajām Krievijas bankām, kuras ir tieši pietuvinātas Kremlim, kurā ir Krievijas oligarhi, kas ir tieši saistīti ar Putinu. Tādējādi mēģinot, protams, radīt šo saspīlējumu arī Kremlī, bet... Nu, tanki kustās ātrāk nekā sankciju rezultāti mums būs līdz ar ko. Tam ir jābūt, bet pateikt šobrīd, ka ieviešot arī Swiftu, ka Kremlis mainīs politiku, nu es būtu piesardzīgs. A sankcijas pret pašu Putinu, jo šis ir tas, kas vakar arī tika jautāts ASV prezidentam Baidenam, kāpēc Putins joprojām nav sankciju sarakstā, vai tas ir skaidrs un vai tas kaut ko mainītu? Tas nemainīja absolūti neko. Saprotiet, ir iekustināts milzīgas masas, nu, cilvēku skaits, tehnika, viss pareizi, to nevar apturēt vienā mirklī. Protams, šis Swift būtu devis ļoti nopietnu triecienu, ātru,
un saprotam visai Krievijas tautai, kas ir nepieciešams. Un šajā gadījumā pilnībā atbalstu to, ko teica Rinkevičs kungs. Putins ir jāaptur visiem līdzekļiem un jāaptur tūlīt. Nu, es pat domāju, ka līdz pat fiziskai viņa iznīcināšanai. Tur vairs nav cilvēka. Tas ir monstrs. Nu, atvainojiet varbūt par šo te retoriku, bet tur vairs nav ar ko runāt. Nu, noteiksim pret viņu sankcijas, nenoteiksim pret viņu sankcijas. Nu, gals viņam tāpat ir skaidrs. Nu, viss. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka viņš izdara vēl kaut kādus noziegumus. Nu, tas ir visiem līdzekļiem, visiem iespējamiem. Komentāri? Nu, attiecībā uz to, vai sankcionēt pašu Putinu, tur, manuprāt, vairākas dimensijas. Pirmkārt, protams, tas būtu tāds simbolisks žests, ka valstis vienošās, ka mēs par šo cilvēku tiešām nu, veicam sankcijas. Otrs, nu, ko arī paši diplomāti politiķi nereti ir norādījuši, ja situācija kaut kādā veidā eskalēs un tiešām vajadzētu tikties neitrālā vietā, kā tad rīkotos tajā brīdī atceltu šīs sankcijas. Ja ir nepieciešama nu, kaut kāda veida negociācija vēl ar Putinu klātienē vai tam līdzīgi. Nu, Zoom platformā var satikties. Tilzītas mieres, jums pilnīgi skaidrs, upes vidū plosts. Diez vai šajā brīdī brauktu uz Mīnsku, ja, kas bija pirms tam Mīnskas vienošanās vai kā citādi. Bet nu, tas būtu tāds simbols, tas nemainītu Putina nu, gājienus, bet drīzāk tas būtu tāds vairāk simboliski. Nu, žests, ka... Nu, mēs arī man šeit tagad vicinamies pēc kaut kā, kas jau ir tā kā noticis, ja? Protams, kad šobrīd ir jārīkojas un ir jābūt atbildēji, bet skaidrs ir tas, ka šai atbildēji visdrīzāk vajadzēja būt ātrāk, ja? Jo tieši kā Mārtiņš minēja, tur saprot tikai spēka valodu, tas ir viens, un otrs ir tas, kad ir jādomā par to, kas ir gadu desmitiem noticis un attīstījies Eiropā. Kāpēc mums ir Nord Stream 2, gan drīz jau palaists, labi, šobrīd apturēts uz brīdi, ja? Un tamlīdzīgi šie ir tie lielie jautājumi, par ko mums ir jādomā, kāpēc mēs esam tādā situācijā, ka mēs nevaram vienoties, ka mums nav šī vienotā redzējuma, ka mums ir šīs atkarības, un, protams, ja griež, tad sāp, bet attiecīgi vajadzēja griezt jau ātrāk, tur ir tā lieta. Nē, ja drīkst. Un tā ir Eiropas Savienības... Lielākā vērtība, kas ir publiski paziņot, mēs esam nodrošinājuši mieru Eiropā. Nu, lūk, tas beidzās ar tātad jautājums, kur ir Eiropas vērtības un kas tad viņas aizstāvēs. Tātad redzam, ka lielās vadošās valsts nav gatavas pastāvēt par tām vērtībām, ko viņas ir deklarējušas. Un tāpēc es sākumā teicu, tas, kas notiks ar Krieviju, ir skaidrs. Mēs nezinām, kas notiks ar Eiropas Savienību. Un kolēģi, domāju, ka jūs pilnīgi atbalstat. Ja? Kā tad? Kur tad tās vērtības ir? Kāpēc viņas šobrīd tiek iemītas dubļos? Jāteic, ka tagad ir tie Eiropas politiķi un līderi, kas agrāk bija simpatizējuši Krievijai, jāuzsāk runāt mazliet citu valodu. Es tā saprastu, kā Le Pen Francijā ir izteikusies jau pret, neskatoties uz visu Krievijas finansējumu, arī citi politiķi. Un te mums arī ir pievienojies Jānis Rubinovičs no partijas saskaņa attālināti ir pieslēdzies, jo arī vakar tā bija pirmā reize, kad saskaņa skaidri iestājās pret Kremļa režīmu, nosauca notiekošo par noziegumu. Mēs varam uz ekrāna arī redzēt, mums ir Nila Ušakova ieraksts sociālajos tiklos, viņš to izplatīja arī krieviski. Un Putins tur gan vārdā nav pieminēts, bet vārdi noziegums, karš un tā tālāk ir pieminēti. Krieviski tur te ir rakstīts nē karam. Un man ir Urbanoviča kungam jautājums, vai šie deklaratīvie paziņojumi atspoguļosies arī darbībās dzīvē, proti, ja Saeimai kaut kādā brīdī būs jābalso par Krievijas nosodīšanu, kara spēka, kaut kādu palīdzību, nu, jeb kas iespējams būs, vai tur saskaņa balsos par kopā ar koalīciju atbalstot Ukrainu pret Kremli? Mēs jau vakar tur izdarījām.
paskaidrojiet. Mēs vakar jau to izdarījām. Nu, pastāstiet. Kāzu? Nu, pastāstiet, ko jūs vakar izdarījāt. Vakar mēs Saeimā vienprātībā, tā skaitā arī saspringti, pieņēmu paziņojumu, kur viss tas, ko jūs jautājat, ir atbildēts. Mēs nosodām agresoru, mēs norādām konkrēti, kas ir agresors, un solidarizējamies ar Ukrainu, un jebkura palīdzība Ukraina tautai nebūs par lielu. Katrs mēs to varam darīt, tā skaitā arī saskaņā ir daudz draugu Ukrainā, kuri ir pateicīgi par mūsu atbalstu, un mēs to augstu vērtējam un turpināsim tāpat. Tad jūs turpināsiet, jā. Kalūdzu? Jūs turpināsiet balsot līdzīgi kā vakar? Nu, ko mums ir balsot līdzīgi? Mēs esam skaidri un gaiši pieņēmuši lēmumu pēc tam, kad mēs esam kādu laiku, tā skaitā es, biju naivs un cerīgs, ka karš nebūs, ka tā ir tikai tāda iebiedēšana, draudēšana, ka viss beigsies pie sarunu galda, lai cik smagas tās sarunas būtu, viņas novedīs pie miera nevienkār. Karš ir sācies. Tagad vairs nav par ko cerēt, tagad ir visai politikai, visiem, kas ir satraukti, jābūt vienotiem, lai karš neietu plašumā, un šis karš ātrāk beigtos. Punkts un āmen. Vai kādam no studijas viesiem Urbanoviča kungam ir grib oponēt vai ir kāds jautājums? Nē, nu viss ir ļoti skaidrs. Nu, sankcijas ir noteiktas, vai nu partija pastāv, vai nu viņi pievienojās sankciju programmai un nepastāv. Nu, ļoti loģisks solis. Te nav jautājumi. Nu, no manas puses vienīgais jautājums ir iespējams. Jūs teicat, ka jūs bijat naīvs un ticējat, ka kara nebūs, bet nu, pēc būtības šis jau nav pirmais starptautisko tiesību pārkāpums no Krievijas puses. Gruzija, Krīma, Donbasa, tas viss jau ir bijis. Kas liedz saskaņai agrāk ieraudzīt to, ko jūs tagad ieraudzījāt? Es nevaru jums piekrist, izņemot vēsturisko notikumu par PSRS un Somijas karu. Visi jums, ko jūs nepieminējat, bet tie Abhāzijas, Gruzijas un arī 14. gada notikumi ir citās niansēs un citos cēloņu sakarībās, teiksim, tā iepīti. Šeit gan nekādu ilūziju un cerību vairs nav. Ir viena valsts uzgrupas otrai valsti. Ja? Mēs varētu mēģināt kaut ko iedomāties pozitīvāku, iepratīm vērtējot Krievijas varas politiku, ja viņi būtu tur nākuši talkā tam, nu, es nezinu, zemesardzes vai kā tās vienības, kas ir Luhanskas un Doņeckas republikās, bet tā kā viņi ir izvērsuši pilnīgu konvenciālu lielu uzbrukumu, šeit vairs nepastāv nekādas iespējas, nu, izdomāt kaut kādu advokatēšanas iespēju. Es gribu teikt tā, nu, saskaņa ir ļoti dažāda, tāpat kā visa Latvija ir dažāda, ja? Un mēs esam liela partija, mums ir tādi, kas pēc vakardienas un aizvakardienas šo manu un mūsu paziņojumu sērijas atstāja mūsu partiju. Ir tādi, kas dzīvo Krievijas televizorā un viņi fano par to stāstu, kas viņiem tiek prezentēts. Viņi uzskata, ka mana rīcība ir nodevība, bet es gribu teikt, drīzāk ne jums, bet viņiem, ja viņi šeit skatās. Redziet, nu, ir brīži, kad klusēšana ir sliktāka par muļķību un nodevību. Šajā brīdī, nepasakot to, ko mēs pateicām, ir zaudēt jebkādas tiesības uz politisku pārstāvību, tos, kas arī kaut vai mūs arī nosoda. Mans mērķis ir realizēt politiku Latvijā, aizstāvot tos, kas mums uzticās, un starp tiem ir daudz, kas mājās runā krievu valodā, kas ir piederīgi pie lielās krievu kultūras, daļēji arī es tāds esmu, un es uzskatu, ka tiesības pārstāvēt viņus un rūpēties par viņiem un aizstāvēt, pēc dažādām insinuācijām, provokācijām, kas pašreiz ir visticamāk arī būs un ies plašumā, var tikai caur šādu publisku, tiešu
nepārprotamu soli. To es esmu izdarījis. Es gribu lūgt visus, kas dzird, un kuriem ir daudz lielāka vara un iespējas pārstāvēt varu ne tikai uz āru, bet arī Latvijā skatīties, lai nenotiek tas, kas ir noticis šodien. Ja, kad ir tas piemērklis, kas kādam nepatīk, bet ir tomēr svētvieta ļoti daudziem. Nevajag viņus šodien mēģināt krāsot vienalga kādās krāsās, dānīties, apsaukāties. Es jūs pārtraukšu, ja mums ir Mārtiņu viens jautājums. Ei, man drīzāk jautājums, vairāk kā komentārs. Šis ir patiesības mirklis, kurā pusē jūs, kurā jūs nostājaties, nu, vēsturē par to pēc tam rakstīs. Es gribēju šīs pašas notko Urbanoviča kungs teikt, tas pats scenārijs līdzīgā veidā var tikt, nu, vismaz viņš tiek kalkulēts Kremlī noteikti tādi iespēja tik izskatīt. Un tas, ko šobrīd saka Urbanoviča kungs, zināmā mērā, ir arī, nu, šo cilvēku, kuri tiek respektēti, kuri ir, nu, zināmi un kuru viedokli ieklausās Krievu sabiedrība šeit Latvijā, veids, kā viņi šobrīd komunicēs, kurā pusē nostāsies, kā paudīs un ar kādiem vārdiem izmantos, tas būs lielā mērā arī atkarīgs no tā, cik liela daļa sabiedrības, Latvijas sabiedrības šobrīd un kā viņi rēģēs. Tā kā mums ir svarīgi, lai šī, nu, šī sabiedrības daļa arī tiek uzrunāta, un šeit, nu, es gribētu teikt, arī, zinām, Urbanoviča atbildība, Urbanoviča kunga atbildība būs, proti, kā šī komunikācija notiks ar šiem cilvēkiem. Jo, acīm redzami, tā ir sabiedrības daļa, kas ieklausās šajos cilvēkos, nevis, teiksim, šobrīd skatās Delfi. Un mēs noteikti sekosim līdzi arī šim aspektam. Tagad gan jāatvadās no mūsu attālinātiem viesiem. Paldies Rubanoviču kungam, paldies Lukševicas kundzei. Atvadamies no viņiem. Un viens aspekts, ko vēl neesam pārunājuši, bet viens veids, kā Rietumi, kā Eiropas Savienība, kā Latvija var Ukrainai palīdzēt, tā noteikti ir bēgļu uzņemšana. Par to tiek jau runāts, Latvija ir gatava 10 000 cilvēku. Īsumā par to pārunāsim arī tagad ar iekšlietu ministri Mariju Golubovu, viņa arī ar mums attālināti ir sazinājusies, vai sakari ir kārtībā? Jā, ir. Vai pašlaik mums jau ir cilvēki, kas Latvijā ir ieradušies, vai mēs tikai gatavojamies? Man tādas ziņas no robežsardzes vai no PMLP vēl nav. Bet ir telefona numurs robežsardzē, kur var zvanīt, ja cilvēks ir ieradies Latvijā un nav skaidrības, kur apmesties, nav draugu vai rādu, pie kuriem var pagaidām palikt. Un es ļoti ceru, ka otrdien ministru kabinetam mēs piedāvāsim pieņemt arī likumu, kas ļaus cilvēkiem no Ukrainas, kas bēg tagad no kara, uz laiku bez jebkāda pieteikšanas procesa sarežģītas strādāt Latvijā. Kas ir ārkārtīgi svarīgi, jo lielākoties, protams, šie cilvēki būs spējīgi arī strādāt un mums jādod viņiem tādu iespēju. Vai mēs kaut ko gatavojam soli līdzīgu Igaunijas valdības lēmumam atļaut tiem Ukrainas pilsoniem, kas šobrīd Igaunijā ir un kuriem beidzas vīzas termiņš, palikt arī Igaunijā bez šīs vīzas? Vai mums ir šāds atbildes gājiens arī? Bet būtības tas, par ko mēs runājam, ir likums, kas ļaus cilvēkiem neatkarīgi no tā, vai viņiem, piemēram, ir vai nav biometriska Ukrainas pasa, tas ir nosacījums, lai bez vīzas atrastos 3 mēnešus Eiropas Savienībā. Un arī vai viņiem beidzās Eiropas Savienības vīza, tas dos viņiem iespēju uz laiku palikt un strādāt Latvijā, un viņiem nebūs problēmas, tāpēc, ka viņiem beidzās vīza. Viens jautājums, ko vakar arī Latvijas televīzijams uzdeva, un es gribu paturpināt kolēģi iesākto, Piotrs Avens, Latvijas pilsonis, ir pret viņa banku, Krievi, ir noteikti startotiskas sankcijas, viņš arī bija redzēts, es tagad mēģināšu parādīt, diemžēl nesenāk, bet nu, viņš bija arī pie Vladimira Putina vakar tādā lielā pieņemšanā, kur visi oligarhi bija sapulcējušies, bija ziņas pirms gada. Par to, ka ir iespējams, ir bijusi krimināla izmeklēšana, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ir skatījis iespēju, vai gadījumā kukulis nav bijis dots brīdī, kad Avenkungs saņēmis pilsonību. Un jūs vakar solījāt, ka jūs vēlreiz ieskatīsieties tajā, jāteic arī pirms gada iekšliet ministrijas solīja
pārbaudīt, dienesta pārbaudē, vai ir bijuši pārkāpumi šajā procedūrā, vai ir kaut kāda ziņas, kas tad Avenam ar to pilsonību, un vai viņš turpinās būt Latvijas pilsonis? Jā, man ziņu, ka pirms gada vēl cita ministra laika veikta dienesta pārbauda neesat devis rezultātus, un arī esot iestājies noilguma termiņš. Knaps, kā mēs zinām, nav atradis tur krimināla lietas sastāvu. Līdz ar to, šis ir jautājums par to, vai ir kaut kādi nosacījumi, pie kuriem Latvijas pilsonība var atņemt pilsonību, jo par pilsonības piešķiršanas kārtību tagad juridiski būtu grūti kaut ko vēl teikt apšaubīt. Turklāt esot bijis pilnīgi leģitīms pamatojums izcelsme no Latvijas. Tātad tas, kas ir nepieciešams, ir tieslietu ministra droši vien atbilde, vai ir nepieciešams vai ir iespējams kaut kādas atkāpes, kas ļautu līdzīgi, ka dažās valstis, piemēram, neļauj atgriezties ar islāma valsti saistītos cilvēkus, kas ir strādājuši, sadarbojušies ar kara noziedzniekiem. Nu, vai ir kaut kāda iespēja arī tādu atkapu uztaisīt Latvijas likumos, jo tas būtu tad likumdošanas un tieslietu jautājums. Ir tāds plāns šobrīd to kaut kādā veidā veicināt tieši, lai šīs cilvēks nebūtu Latvijas pilsonis? Man tas nav zināms, bet tas ir tas, ko tāda ātra juridiska analīze, ko veica mani kolēģi, tas ir tas, ko es sapratu no tās, ka tas būtu tāds specifisks jautājums par to, par kaut kādu atkāpi no esošiem likumiem, jo likumi neparedz tādu procedūru, kā atņemt pilsonību. Bet vai jūsuprāt šāda atkāpe būtu nepieciešama šobrīd? Jūsu viedoklis? Man ir ļoti grūti spriest bez tieslietu ministrijas analīzes par šo jautājumu. Jo mums jāpaliek tiesisko risinājumu ietvaros pilnīgi noteikti. Es nedomāju, ka man tas izraisītu daudz jautājumu, bet no otrās puses es neesmu jurists, un es tiešām negribētu kaut aicināt darīt kaut ko pretiesiski. Paldies, ministrei! Mēs, ja drīkst, vēl pie jums atgriezīsimies turpmāk. Īsumā vai viesiem ir komentāri tieši par šo pārunāto šobrīd, gan par bēgļiem, gan par Avena situāciju? Man šķiet vienkārši kā tāds komentārs bija ļoti interesanti raidījumā pie Salavjova, kur uzstājās Margarita Simoņena, un viņa teica, ka šī bēgļu uzņemšana no Doņeckas Krievijas teritorijā parāda, tā ir izdevība Krievijas tautai parādīt to, kādi mēs patiesībā esam. Es domāju, ka tas, cik izlēmīgi un palīdzīgi un atvērti mēs būsim ne tikai valsts struktūru ietvaros, kā šo risinās ministrijas un tamlīdzīgi, bet arī mēs kā cilvēki, tas tiešām parādīs to, kas mēs esam un par ko mēs stāvam. Tā kā es domāju, tas būs ļoti svarīgi redzēt, kā tieši sabiedrība rīkosies un reaģēs uz to, un mēs esam redzējuši ne tikai protestus, bet mēs redzam arī ziedojumu, vākšanu un tamlīdzīgi. Un manuprāt, tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka mēs ne tikai šajā valdības un valsts iestāžu līmenī to redzam, bet arī sabiedrības līmenī. Pavisam noteikti. Ļoti īsi palūkšu. Ja īsi, tad par Avenu, es domāju, ka, protams, mēs esam tiesiska valsts, bet būtu grūti iedomāties, ka Lielbritānija ievieš sankcijas pret personu, un mēs nevaram atrast tiesisko regulējumu. Tā kā es domāju, tam ir jābūt steidzam, un šīs situācija, kā jūs jau minējāt, jau pirms gada ir bijusi aktuāla. Paldies. Es pateikšu, ka šis raidījums tiek parādīts arī RTV ēterā, un tas uzliek mums striktus laika rāmjus, tāpēc šobrīd ar RTV skatītājiem es atvadīšos, pateikšos viesiem, un turpmāk Delfi ēterā mēs vēl turpināsim runāt. Es domāju, ka mēs varam pāriet arī pie situācijas Latvijā. Mēs jau runājam par bēgļiem, bet kopumā vai kā šis viss ietekmēs mūsu dzīvi un mūsu drošību? Redziet, mēs runājam par bēgļiem, respektīvi par virzienu no Ukrainas uz Latviju. Bet, ziniet, ir cilvēki, kas dodās arī pretējā virzienā. No Latvijas uz Ukrainu un dodas šobrīd. Karot? Vai kas ir tas, ko jūs gribat pateikt? Tie ir Ukraiņu cilvēki, kas dodas aizstāvēt dzimteni, un tie ir Latvijas cilvēki, kas dodas viņiem palīdzēt. Saprotiet, ka iesaistīties bruņotās cīņā Ukrainā
īsti nevar, to neļauj mūsu likumdošana. Bet, nu, bija tādi cilvēki, kas devās savulaik uz Doņecku un Lugansku, un kur Ukrainas valdība un novērtēja viņu devumu. Jums ir zināms par cilvēkiem, kas tagad dodas? Jūs zināt, cik viņu ir? Es nezinu, cik viņi ir, bet es zinu, ka tādi ir. Kas dodas tieši karot? Nē, es nevaru pateikt viņu mērķi karot. Es zinu, ka ir Latvijas pilsoņi, kas ved Ukrainas pilsoņus atpakaļ uz Ukrainu. Kad tie cilvēki, kas ir šeit, dodas aizstāvēt savu dzimteni. Nu, un ir cilvēki Latvijā, kas viņiem palīdz. Mm. Tā kā es domāju, ka mums ir jābūt iespējai arī šai te virzīties uz otru pusi. Bēgļi, māmiņas ar bērniem, viss tas ir jauki. Bet ziniet, ka no Ukrainas nevar izbraukt vīrieši vecumā no 18 līdz 60 gadiem. Un es domāju, ka katra Ukrainas vīriešu pienākums ir pievienoties un aizstāvēt savu dzimteni. Un tā kā mums būtu jāpalīdz arī tiem Ukraiņiem, kas vēlas doties aizstāvēt savu dzimteni. Ja mēs runājam arī par Latvijas situāciju, jo arī vakar jau izskanēja no Valsts drošības dienesta, ka būs intensīvākas Krievijas aktivitātes Latvijā. Vai mēs jau kaut ko redzam, vai var izdarīt jebkādu secinājumus par šo intensitāti un kas tas ir? Testē dezinformācijas telpā, testē kibertelpā. Vakardienas paziņojam arī no CERTLV liecina par to, ka nebijuši, nu, bijuši, bet augsta intensitāte pret valsts pārvaldes institūcijām. Noteikti tuvākajās dienās var arī īstenot informācijas operācijas, psiholoģijas operācijas, tā kā tas, ko pirms tam minēja kolēģi attiecībā uz to, ka ar šo, šajā saskaņotajā situācijā arī notestēt, cik mūsu sabiedrība ir gatava, cik mūsu sabiedrība ir noturīga pret dezinformāciju, pret darbībām kibertelpā, pret informācijas operācijām, tas ir labs laiks, kad to darīt. Un līdz ar ko atkal atgriežoties šī nu, sabiedrības vienotība, saliedētība, spēja atšķirt patieso no viltus, tam būs ļoti liela nozīme. Nē, es piekrītu, ka skaidrs, ka Kremlis šobrīd neies atklātā militārā konfliktā ar NATO. Pie tam NATO nu dien ļoti aktīvi stiprina šo drošības situāciju tieši mūsu valstīs šobrīd, un tas turpinās, būs vēl. Gan militārā tehnika, gan karaspēks, bet tās noteikti būs tieši tādas metodes, kur vispirms nevar īsti pierādīt un saprast, un otrkārt tas var radīt pietiekami lielu baiļu sajūtu sabiedrībā, jo, piemēram, ja mēs atslēdzam ar kiberuzbrukumu palīdzību kaut kādu HESu vai kaut ko tam līdzīgu vai banku, nu, brīnišķīgi, panika. Paniku ir tas, tas, ko mēs tuvākajās dienās, nedēļās novērosim no Krievijas puses arī pret Latviju. Kā jums šķiet, Čiplokums? Mēs esam gatavi, mēs esam tagad noturīgi pret to potenciālo paniku sešanu. Mēs zināmā segmentā esam noturīgi, bet atcerēsimies arī to, ka šo situāciju nekavēsies izmantot tie, kas vēlas pacelt cenas, kas vēlas veikt spekulācijas. Un viņi uz to cer ļoti labi nopelnīt. Tā kā, nu, kolēģi pareizi pateica, mēs nesapratīsim, no kurienes nāk tas spiediens. Atcerāties, bija tāda aktivitāte, ka sāles nebūs tik gadus atpakaļ. Visu sāli izpirka. Nu, grīķus nesen arī izpirka. Jā, grīķus izpirka un vēl kaut kas. Nu, cilvēkiem ir jāizlasa tas, kas ir rakstīts tajā 72 stundu bukletā. Un jāpareizina apmēram ar 5 vai 6. Un tas ir tas, kam vispār vajadzēja būt. Savulaik es vienā tādā arī televīzijā runāju par to, kad
kas tad ir jādara. Es teicu, ka nu, ir valstis, kur šis te trauksmes čemodāniņš ir parasta lieta. Kādus gadus atpakaļ tur cilvēks mējās, viņi teica, no, kā tam mums tur, ko tam mēs te griķus pirksim un vēl kaut ko. Tā ir jūsu noturība pret šīm te ekonomiskajām spekulācijām, un tā būs arī valsts noturība pret visiem šiem te mēģinājumiem. Nu, katram verbālam vai kiberuzbrukumam ir kaut kāds mērķis, un mērķis ir izraisīt ekonomiskas sekas. Jo mēs katrs būsim noturīgāki pret šīm ekonomiskajām sekām, jo valsts būs noturīgāka kopumā pret visu šo. Tāds manas domas, es nezinu, kolēģiem varbūt tās. Tātad jāizlasa 72 stundu buklets. Ir vēl kaut kas, jo arī mums Delfi ētera raidi laiks tuvojas beigām, bet vēl ir kaut kas, ko mēs visi tagad, zinot šo situāciju, mēs pārunājam par to, ka ir jāsaka uzticamiem avotiem, nevajadzētu krist panikā pie kaut kādām ziņām par to, kas notiek Ukraina un viss jāparbauda. Vēl kaut kas, ko mēs visi tagad varam darīt? Saglabāt mieru, es gribētu teikt. Lai nu, viegli pateikt, grūti izdarīt. Protams, ka šīs bāļu sajūtas vai šī nedrošības sajūta, viņi ir cilvēcīgi un viņi ir pamatota. No otras puses, es gribētu ienest mūsu diskusiju arī nedaudz to NATO dimensiju. Jādzīst, ka NATO ir reaģējis ļoti ātri. NATO darbības no pirmās konflikta minūtes, kas attiecās uz Baltijas valstu drošību, tie soļi ir bijuši skaidri, un mēs redzam, ka arī ASV nosūtīs papildus 7000 karavīrus uz Eiropu. Nav varbūt tik liela tā nozīme šiem skaitļiem, arī pie mums būs ASV amerikāņi, papildus Kanādas amerikāņi, bet tas, ka tā solidaritāte, ka tā izpratne ir klātesoša, ka šeit būs sabiedroto spēki, un ja nepieciešams reaģēs, un atgriežoties atkal pie šīs spēka un varas izpausmes, nu, šādi soļi ļoti svarīgi, tā kā to noteikti, uz to noteikti skatās Kremlī un tas veicina mūsu drošību, tā kā NATO ir klātesoši vakardienas paziņojumi par to, ka tiek iedarbināti arī aizsardzības plāni austrumu flangam, ir ļoti nozīmīgs solis, un kur ir bijusi vienprātība attiecībā pret sankciju diskusiju, ja šeit ir bijusi pilnīga vienprātība. Tas nozīmē, ka spēku gatavība tiek celta un nepieciešams gadījumā tā ļoti var tik ātri nosūtīt uz Baltijas valstīm, ja, kas ir atturēšanas elements jeb kādam agresoram. Līdz ar ko mēs esam NATO dalībvalsts, mēs esam 5. Panta dalībvalsts un tas ir mūsu drošības garants. Bet to sakot, mūsu pašu individuālā noturība, valsts spējas, valsts aizsardzības spējas stiprināšana, cevišķi kritisko spēju pirmo stundu kontekstā, tas ir jāturpina stiprināt šodien un nākamos gadus. Un vēl tāds, manuprāt, ļoti svarīgs jautājums, kam tagad vēl ir vēl jo lielāks pamats viņu aktualizēt un virzīt ātrāk, ir tieši šī enerģētiskā neatkarība. Un ne tikai Latvijas, bet arī visas Eiropas kontekstā. Tas ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, lai vēsture neatkārtotos. Nu, tagad ir paziņots, ka mēs Latvijai iepirka papildus divas teravatstundas sašķidrinātas dabas gāzes. 90 dienā mums tagad ir degvielas rezerves. Šis ir pietiekoši vai vajag vēl kaut ko darīt? Ilgtermiņā skaidrs ir kaut kādā veidā jāatsvešanās no Krievijas. Tas nevienam vairs nav, tas vairs nav debates jautājums. Pat, nu, bet redzēt, tas ir debates jautājums Vācijā, jo Vācijas pilsoņi šobrīd nav apmierināti ar faktu, ka Nord Stream 2 tiek apturēts, ka potenciāli pieaugs gāzes cenas. Tas ir jautājums. Bet ko mēs Latvijā varam tagad darīt? Ja mēs skatāmies uz šīm rezervēm īstermiņā, vai mūsu valdība šobrīd rīkojas pietiekoši vai vēl viņiem vajadzētu kaut ko darīt? Ne, tā informācija, kas vakar tika sniegta gan no ekonomikas ministra, gan arī no premjerministra attiecībā uz to, ja gadījumā atceļ vai nogriež krānu attiecībā uz gāzes piegādi, ka mums pietiek šai ziemai noteikti.
Bet tas ir tieši tā prieltermiņu. Un mēs, tas lielākais risks, ka šīs jautājums netiks atrisināts, ka mēs, ja situācija pēkšņi uzlabojas, par ko maz ticams vai ne, ka atkal mēs par to būsim padiskutējuši un mēs teiksim, ka tā ir mūsu lielākā kritiskā, ka tas ir mūsu lielākais kritiskais punkts, bet 100% atkarība no gāzes turpināsies. Tā kā tiem plāniem un tiem darbībai jābūt atkal šodien. Ja? Kas, kā mēs šo diversificējam, kā mēs ejam uz to, par ko ir runāts jau gadiem ilgi, bet nu, redzam, ka praktiskās darbības tieši šajā konkrētajā jomā nu, nav. Nu, arī tajā mediju diskursā tur nevar pieļaut atslābumu tieši tajā jautājumā. Mājasdarbs tātad medijam, mājasdarbs valdībai. Par to, kā jārīkoja sabiedrībai, to mēs pārunājām. Un līdz ar šo... Ir laiks atvadīties no skatītājiem. Paldies viesiem, paldies arī skatītājiem, kā sekojāt līdz šai diskusijai un kopumā Delfi ēteram. Mēs turpināsim ziņot par notikumiem Ukrainā, pasaulē un Delfi TV atgriezīsies ēterā četros. Spriedīsim par to, kas šajā stundās ir noticis Kijevā, kas ir noticis Ukrainā, kad ir bijusi pasaules reakcija, noteikti arī Latvijas politiķu reakcija sekos. Paldies viesiem, paldies skatītājiem, tiekamies drīzumā.